lokā Lielupes ielokā jau izsenis ražots papīrs. Baltijas celulozes fabriku slokā pie Rīgas dibināja vācbaltieši. Fabrikas līdzīpašnieks bija Džordžs Armitstedts. Karagados cietusi, tā tika atjaunot un modernizēta. Rekonstrukcijas rezultātā kombinācija izaugs par vienu no lielākiem uzņēmumiem Baltijas republikās. Agregāta jauda 50 tonnas papīra dienaktī. Līdz neatkarības gadiem, kad par fabrikas nāves spriedumu kļūst vīdes piesārņošana. Galvenais gandētājs Jūrmalā ir un paliek slokas celulozes un papīra fabrika. 1994. Gadā fabrika apklust uz visiem laikiem, seko īpašnieku maiņa un iekārtu izvešana. Lielais slokas celulozes kombināts ir miris. Līdz brīdim, kad satikās uzņēmīgi ukraiņu brāļi un latvieši. Un nu biedrībai Ukrainas un Latvijas draudzība ir lieli plāni. Jau gandrīz gatavs civilās aizsardzības muzejs un izlaušanās spēļu vieta. Bijušajā vadības ēkā uzklātas gultas karabēgļiem un katru sestdienu te lej ierakumu sveces. Taču nākotnē šeit plānota viesnīca un lielākā brīvdabas festivālu vieta Latvijā. Šī papīra fabrikas teritorija atgādina man dārgo Donbasu pašlaik, bet es zinu, ka mēs šo fabriku atjaunosim paralēli. Kā atjaunosim pie manas mājās, tā fabrikas teritorija, jo šīs ir manas otrās mājas. Mums ir lieli plāni. Agrāk te bija 40 īpašnieki, tagad ir 4, kuriem pieder šī pa pusei pamestā teritorija. Var teikt, ka nu vairs nav negluži pamestā. Kad mēs nopirkām galveno ēku, kur jūs filmējāt, kā mēs skatāmies Eirovīziju, tā māja bija bez grīdām, bez nekā. Tur dzīvoja bezpajumtnieki, tur nebija ne ūdens, ne elektrības. Tagad tur dzīve mutuļo. Kad mēs nopirkām šo ēku, kur agrāk atradās kombināta vadība, mēs redzējām, ka šeit viss grūst, kabeļus vilka laukā, kaut kur tirgoja ķieģeļus, citi pat veda šeit iekšā atkritumus. Ēkas nevarēja to smagumu izturēt un bruka kopā. Ko mēs ar brāli varējām izpirkt, to izpirkām. Ko nevarējām, tam meklējām investors, kuri varēja. Lai tas viss būtu vienās rokās un varētu taisīt projektu. Bet kādu mēs redzam šo projektu? Jūrmala pat par sevi ir zīmos, bet vietas, kur rīkot festivālus, pilsētā nav. Tikai mazi koncerti. Festivālnih plašādāk vorādē net. Tolka malinkī koncert. Sloka. Курортный район Юрмалы, имеющий природное и историческое преимущество, которых больше нет нигде в Латвии. Билеты должны быть, соответственно, огромные. Билетам jābūt lētām, nevis par cenu, ko nevar atļauties, bet te var darīt jebko, piemēram, rīkot ielu ēdienu festivālu. Bija atbraucis mūsu pavārs, Jurijs Kovričenko. Viņš teica, Valjera, nu te ir šedervs. Te ir upe, nostiprināts krasts, bet to mēs jau 2013. Gadā redzējām. Te var būt neliels jahtklubs, te var būt vairākas skatuves, varam festivāls kaut katru dienu rīkot. Elektroniskās mūzikas festivālu jaunatnē, baikeru festivālu ielu pasākums, jo Jūrmalā nav vietas, kur rīkot, tikai uz ielas. Bet, kad slēdz ielas, iedzīvotāji ir neapmierināti. Bet te ir liels potenciāls – 30 hektāru. Laba teritorija, lieliska teritorija. 30 hektāru teritorija, atlična teritorija. Mēs pakupāli tā zdaņa na kirpīču. To ēku mēs pirkām ķieģeļiem. Man ir dokumenti, ka tiek tirgoti ķieģeļi, var nojaukt. Mēs tā, nu jā, bet kā nojaukt? Man vēl ir unikālas fotogrāfijas, kā cēl to ēku pēc Pirmā pasaules kara. Fabriku atkal atjaunoja. Helmut Kromer i Henrik Kromer. Pie mums bija Henriha un Helmera Kromera radinieki. Viens bija industriālais mākslinieks, mums ir viņa oriģinālās bildes, 30. Gadu bildes, kā viņš zīmēja sanās drukas mašīnas, kādas tās bija un kā cēl šo fabriku. Starīnī mašīna, nu, pečātnī mašīna, nās ies oriģināli, kāk vot tie mašīna, kāk jāni bīli. I u nās unikālā fotogrāfija, kāk strojīli, visu atstrāvīli tū fabriku. Tagad mēs iesim uz mūsu civilās aizsardzības muzeju,
kurš ir iebūvēts bijušajā cilvēks aizsardzības patvertnē. Vienbrīdiņ arī tika izmantot kā cilvēks aizsardzības apmācību vieta. Oriģināli viņš bija būvēts kā augstāk glabātu vai nu pārtikai vai kādiem materiāliem, kuriem nepieciešams ir temperatūras režīms. Padomu laikos, protams, tad, kad vēl visi gatavojās kapitālistu uzbrukumam no Amerikas, pa bunkuriem principā tika pielāgots visu, ko var. Apēsam, jo, kad tur bija uzbūvēta nopietnāka būve, tad principā tā vieta tika izmantota cilvēks aizsardzības apmācībām. Visas durvis un viss, ko mēs redzam, ir savāktas no cilvēks aizsardzības patvertnēm, kuras ļoti bieži tiek demontētas, lai attīstītu citu veidu uzņēmējdarbību, un tātad mums te diezgan daudz, ko ir izdevies saglābt. Šo projektu mums bija paredzēts atvērt jau gadu atpakaļ praktiski, bet sākās karš, un mēs sapratām to, ka ir svarīgākas lietas. Jo šeit tika glabātai pārtikas produkti, kur bija domāti sūtīšana uz Ukraiņu, tie konservi un tamlīdzīgas lietas, kurām ir nepieciešama zema temperatūra, noteikts režīms, un tātad viss šis te tika glabāts. Tātad mums šeit ir viena daļa, kura mums ir paredzēts ar izklaidējošie pasākumi. Tā ir izlaušanās istaba, dažādas spēles, saviesīgi pasākumi. Šeit mums ir rekonstruēta arī pilnībā ventilācijas filtrācijas iekārta. Vajadzētu viņu arī darboties. Kā redzam, visi mums šeit ir darba kārtībā. Tātad šāds te ventilators viņš ļauj gan ar, būt ar roku darbināms, ja pazūd elektrība. Šeit atrod, mēs viņu varam iegriezt un ventilēt telpu. Tāpat šeit ir filtri, kuri aiztur ķīmiskas vielas un radiāciju. Tad viss šī te iekārta tika iegādāta, savākta un uzstādīta, kā viņa jādarbojās. Nākat droši, nebaidamies. Mēs neesam tos kvadrātus skatījušies. Te varētu būt pie 400 kvadrātmetriem, varbūt plus mīnus. Šeit ir savākts dažādas iekārtas, kas saistīts ar civilo aizsardzību. Tātad mums šeit ir lauka telefoni, principā tas ir ierītes, kuras darbojās pa vadiem, tad, kad nav iespējami jau vairs mobilie sakari, modernāk saziņas veidi. Militārās rācijas, tātad šis mums ir veltīts radiācijas aizsardzībai. Šobrīd cilvēki, kuri tiešām arī adekvāti interesējās, ir cilvēki, kurus vienkārši ķer, varētu teikt, panika, kuri ir gatavi iepirkt visu iespējamo, un varbūt arī kaut ko tādu, ko nevajadzētu lietot pārtikā, kā te bija joda tabletēm, cik atceros, nemaz nezinot, kā viņas ir lietojams. Principā, ja mēs ņemam šīs te padomu laiku būves, tad viena daļa ir tiešām saglabātas oriģinālajā stāvoklī, ka nospiežot pogiņus ir iedarbināta, dažas ir labā stāvoklī piedara uzņēmējiem, lielākā daļa vai nu demontētas vai principā izlaupītas un bez ieguldījumiem tur ir diezgan grūti kaut ko arī atjaunot. Андрюха, нет? А то я смотрю, звезда, Валера. Ну, не звезда, мы вот фабрику сейчас снимаем. Ну давай, Бог помощи. Спасибо. А Европу мы не знали. Eiropu mēs nezinājām. Pēc statistikas Eiropā ir 5% Luhanskas apkaimes iedzīvotāji. Tas mums bija kā NLO, un es aizbraucu pie brāļu uz Maskavu. Mums bija biznes. Mēs īrējām šādas pat mājas un restaurējām, un tad izīrējām. Līdz krīzei 2008. Gadā Maskava arī vairs nebija tā, kas agrāk. Tā bija ļoti musulmaniska. Čečeni, inguši, biznesa pārņemšana, mēs no tā nogurām. Ukrainā tajā laikā paši saprotiet, līdz Maidanam, kas bija. Sākām skatīties uz Eiropu un ieraudzījām Latviju. Latvija jau arī bija interesanta. Sežot tur pie televizora skatījāmies, ka jūs te esat fašisti, atceramies bronzas karavīru pārvešanu, kā to propagandu izplatīja, ka te ņem nost ordeņus un veterāniem dara pāri. Jūs bijāt fašisti, bet mēs atbraucām uz šejieni, skatāmies ideāli cilvēki. Mēs pirmo krievu stand-upu atvērām šeit. Te ir skatuve, uz kuras sākās Latvijā pirmā stand-up komēdija. Jautro un atjautīgo klubs. И тут 14-й год заходит у нас наши братья,
Un tad 2014. gadā ienāk mūsu Severdoņeckā mūsu brāļi pēdiņās un sāk okupēt mūsu Luhansku. Mēs sākām to rādīt mūsu Facebookā un sākām dzīt uz Ukrainu pirmās mašīnas. Bet te Vaļera ar brāli palīdz banderoviciem. Mēs visu ātri vien slēdzām, šovu vairs nebija. Un te redās aktīvistu centrs un tad atvērām Ukrainas Latvijas draudzības biedrību. Tad mēs strauji kļuvām par fašistiem. Opšistu Ukrainska Latvijska družba mēs bratam atkrīlī. Для чего, чтобы дружить детей через спорт? Kāpēc mēs atvērām to biedrību, lai bērni draudzētos caur sportu, caur kultūru, caur virtuvi, caur visu. Bet šodien mēs redzam, ka šobrīd mēs draudzējamies caur ierakumu svecēm. Мы своим обществом мы дружим через окопную свечу. Так как мы ещё с братом волонтёры батальона Айдар, это с 14 года, да, вот. И это как-то место началось такое, как бы центр волонтёрской. Tagad ar brāli esam bataljona Aider brīvprātīgie, un šī vieta kļuva par volontieru centru, kad sākās pilna apmēra karš, te kā kaujas odi mēs satikāmies. Как боевые комары мы тут все это трудимся. Не унываемся, знакомимся, объединяемся. Iepazīstāmies latvieši, ukraiņi, pat maskavieši. Visi, kas atbalsta Ukrainu. То есть все, кто поддерживает, ну, все, кто поддерживает Украину, соответственно. Тут мы тут. То есть кто я тут, ну, хочется быть Gribas būt uzņēmējam, gribas, lai ir biznes, bet, diemžēl, pagaidām tas viss traucē. Es esmu Ukrainas Latvijas draudzības biedrības priekšsēdētājs. Mēs nodibinājām šo biedrību 2019. Gadā, līdz tam bijām vienkārši brīvprātīgie. 19. Gadu, do 19. Gada mēs, kāk bija, prosto, nu, volontēri. Mēs šitām, što... Это не нужно убирать, это можно наоборот использовать, потому что, ну, здесь нет никакой химии. Mēs nedomājām, ka to visu vajag novākt. To vajag izmantot, jo šeit nav ķīmijas. Var izveidot kalnu, kā jau esam runājuši ar vides ministriju, izveidot amfiteātri, lai tad, kad uzstājas mākslinieki, ir ērti skatīties. Сделать как амфитеатр, чтобы когда выступали артисты, это, ну, то есть удобно было смотреть, понимаете? Ну, то есть Убрать это можно, да, у нас есть вот наших друзей, да, дробилки. Saprotiet, novākt jau var. Mums ir smalcinātājs, var jau te visu sasmalcināt, bet tie būs lieli izdevumi. Ēku pamatus, kas traucēja, mēs rokam laukā. Savā teritorijā jau to esam izdarījuši. Jā, pārējiem līdzīpašniekiem tas vēl jāizdara. Bet mēs domājam, ka visu var atkal vairākos etapos. Vispirms atvērt 10 hektārus, tad domāt, ko darīt tālāk. Sначала там 10 гектаров, потом дальше там думать, что ещё с этим делать. После перемоги, нашей перемоги совместной с вами. Es ticu, ka pēc uzvaras, pēc mūsu kopīgās uzvaras, mums kopā izdosies. Da, mi, u nas vse получится. И будет здесь. Šeit būs vieta festivāliem. Šeit būs lielākais festivāla laukums Latvijā. Šeit mēs atrodamies Slokas papīra un celulozes fabrikas vēsturiskajā teritorijā. Šeit mums ir vēsturiskā arka, kurā savulaik arī bija milzīgs pulkstens. Un es domāju, ka mierīgākos laikos viņš arī atgriezīsies savā vietā, jo pašu pulksteni mums arī izdevās atgriezt. Kur jūs atradāt to pulksteni? Ideja bija tāda, ka meklējam, pateicoties vietējiem iedzīvotājiem, viņš tika atrasts kāda, cik saprot, bijušā darbinieka ābeļdārza ābelē. Pulkstens tika restaurēts, tika saremontēts viņa mehānisms, tāpatās arī pie mūsu draugiem autoservisa, kā saka, arī pats korpus tika pilnībā atjaunots. Kā izteicās cilvēks, kas nodarbojas šo projektu, to pulksteni aizgāja ar špaktels, bišķi vairāk kā uz automašīnu. Они в идеале сейчас, они idūt. Это вторичные часы. Viņi ir ideālā stāvoklī pašlaik. Viņi strādā, dublē laiku, bet impulsu dod otrs pulkstens pie sienas. Mums viss ir gatavs, bet nolēmām, ka uzkārsim tad, kad beigsies karš, iekārsim arkā un palaidīsim jaunu laiku. Labi? Un zapūstam novē vrēmē, da, vot, vot priam, zdevam tako, paņētna, šo nās būt baļšoj tot praznik, Skaidrs, ka mums būs liela svētki, un tas būs drīz, to mēs jūtam. Un jūs redzēsiet, ka šīs senais pulkstens, kam ir 90 gadi, turpina skaitīt laiku. Katoram uže, nu skolika, uže 80 liet, 90 liet, a oni vod daļšo budu teicīt.